Madonas mākslas skola piedāvā jaunu un nebijušu turisma iespēju. Ekskursiju pa mākslas skolu apvienojumā ar praktisko darbošanos kādā no trim radošajām darbnīcām. Vienā no tām iespējams izliet dažādas figūriņas gan no ziepēm, gan svecēm, gan ģipša un pat no šokolādes. Formiņas izveidotas nokopējot mākslas skolas ēkas jūgendstila elementus. Interesanta iespēja apmeklētājiem ir izgatavot pašiem savu Madonas simbola gaiļa suvenīru. Izgatavot kādu mīļu lietiņu, suvenīru, dāvanu, ko aiznest mājās, parādīt saviem draugiem, vecākiem, kā arī uzdāvināt un izstāstīt šo stāstu par Madonu, par Madonas kultūru, vēsturi, par tradīcijām, par iespējām, kuras šeit var iemācīties, ko var šeit redzēt un noteikti atgriezties un aicināt sev līdzi savus draugus. Viens no radošo darbnīcu vadītājiem ir enerģijas pārpilnējs keramiķis Māris Karlsons. Viņš šim arodam veltīs vairāk kā 30 gadus savas dzīves, taču vēl aizvien viņa acīs redzama tāda pati aizrautība, kā kaut ko jaunu uzsākot. Interesanti, ka arodu izvēlējies nejauši. Skolā starp trim pieejamiem priekšmetiem izvēlēties to, ko pavisam nesaprot – keramiku. Jaunās turisma iespējas ietveros keramiķa vadībā iespējams izveidot gaili Madonas svilpavnieku. Pats svilpavnieks tas jau nav nekāds unikāls ne Madonas, ne Latvijas. Tā ir zināma, sen zināma lieta visā pasaulē, jo kur ir māls un kur ir kāds cilvēks, kurš ar viņu mazliet māk darboties un kāds, kurš vēlās viņā pēc tam iepūst, tādu svilpavnieks gatavo. Bet tas unikālais, kas varētu būt šeit pie mums, tas ir, nu, pirmkārt jau tas, ka tas ir gailis, jo tomēr gailis Madonas simbols. Nu, vēl varbūt arī tas, ka konkrētajā Madonas vidē viņš tepat no māla tapis un tepat uz vietas arī viņu var izmēģināt, kā viņš izskatās un kā viņš arī skan. Madonas mākslas skolas direktora Kristīna Šulce vēlas parādīt gan saviem audzēkņiem, gan citiem interesantiem, ka māksla nebūtu nav saistīta un nebeidzās tikai pie kuba lodas vai zīmējuma, ka to var pielietot dzīvē un veidot unikālas vidē raksturīgas lietas, varbūt pat sākt uzņēmēju darbību. Jaunā turisma iespēja izveidot sadarbībā ar Madonas novada uzņēmējdarbības un turisma attīstības nodaļu. Tā ir iekļauta arī Madonas novada turisma ceļvedī.